Re, viss ēters ir te! Pie Bekingemas pils vakar jau pēcpusdienā sāka pulcēties ļaudis, kad izskanēja pirmās ziņas, ka ir lielas bažas par karalienes veselību. Un kad kļuva zināms, ka Elizabete II ir devusies mūžībā, pavalstnieku pulks, kuri devās viņu pieminēt, kļuva arvien plašāks. Turpina Ilze Kalve. Par spīti lietam pie Bekingemas pils pulcējas tūkstošiem cilvēku arī vēlā naktī. Gan lai noliktu ziedus, gan lai pabūtu vietā, kas daudziem saistās ar karalieni. Ir ne tikai briti, bet arī turisti no visām pasaules malām. Pirmā reakcija bija šoks, tad sajūtu lielu pateicību par viņas nesautīgo darbu 7 gadu 10 garumā. Tādēļ esmu atnācis šeit pie Bekingemas pils, lai izrādītu viņai cieņu. Viņa ir bijusi pastāvīga vērtība visā pasaulē, tādēļ pat tad, ja neesi daļa no sadraudzības valstīm, viņas aiziešana ir milzīgs šoks visai pasaulē. Ir tāds seriāls Kronas, un mēs Amerikā esam sajūsmā par karalisko ģimeni. Daudz cilvēku seko viņu dzīvē, lasa dzelteno presi. Mēs šeit atnācām, jo bijām Londonā. Tāpat kā jebkurš valstī, mēs jūtamies tā, kā būtu pazaudējuši pasaules centru. Viņa vienmēr ir bijusi brīnišķīgs laipnības un pienākuma piemērs un ir veltījusi savu dzīvi šai valstī. Šis ir brīdis, kad dalīties ar atmiņām tiem laimīgajiem, kuriem savulaik izdevies karalieni satikt. Esmu bijušais Nacionālā veselības servisa finanšu direktors, un man ir bijis tas gods satikt karalieni divreiz. Otrajā reizē saņēma apbalvojumu, tepat Bekingemas pilī. Abās reizēs, kad tikāmies, viņa man jautāja vienu un to pašu jautājumu. Cik naudas ir veselības dienestam? Un es teicu, 47 miljardu mārciņu gadā. Un viņa man teica, tā ir milzīga naudas summa. Meitai bija 3 gadi, un viņa sāka saukt karaliene, karaliene. Un karaliene pagriezās, un manai meitai prasa, kā tevi sauc. Un viņa pieliecās uz leju un teica, Elizabete. Un tad gāja tālāk. Es atceros, kā redzēju viņas seju. Tas man ļoti īpaši patīk. Satikt tik īpaši cilvēku nevisai tā paveicis. Diemžēl ne visi atnākuši izrādīt cieņu. Tumsā un lietu uzdarbojas kabatzagļi, taču izskatās, ka vismaz šoreiz, pateicoties līdzcilvēku un policijas pūlēm, viens ir noķerts. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.